Re, viss ēters ir te! Bet ziemas atnākšana visskarbāk pārsteigusi teritorijas Latvijas austrumos, Latgalē un Sēlijā. Rēzeknes pusē puteņot pārstāja tikai pusdienu laikā. Ceļu stāvoklis slikts gan pilsētā, gan laukos, kur aktīvi norit ceļu tīrīšanas darbi. Vietām Latgalē jau 8:00 no rīta zemi klāja vairāk nekā 20 cm bieza sniega kārta. Taču putenis turpinājās, līdz ar to sniega tīrīšanas darbi turpinās nepārtraukti. Rēzeknē un tās apkārtnē RTV sastaptie traktoristi un sētnieki stāsta, ka viņiem darba laiks sācies 5:00 no rīta un turpināsies līdz 8:00–9:00 vakarā. Traktoristam Edgaram turklāt neācies neviens šķūrēt sniegu, bet arī ar trosi no kupenām izvilkt 4 automobīļus. Tīram pēc iespēju robežās galvenos ceļus, tad mazos un pierēdzes ņemam pakalpojumus uz līguma pamata iedzīvotājiem. Lai divas reizes nebraukt. 6 Maltas apkārtnes pagastos šodien darbojās 11 tehnikas vienības. Pateicoties satelīta sistēmai, traktoru darbam no sava kabineta seko līdzi arī vietējās pagasta pārvaldes vadītājs. Situācija var būt kritiska, un arī šobrīd arī viņa ir tāda izskatās, bet jebkurā gadījumā mēs to visu kontrolējam, mums svarīgi ir nodrošināt, lai primāri būtu iztīrīti ceļi līdz izglītības iestādēm, tad līdz valsts iestādēm. Uz pagasta pārvaldi zvana viencētu iedzīvotāji, kuri vēlas slēgt līgumu par piebraucamā ceļa tīrīšanu, jo sapratuši, ka no pagalma citādi neizkļūt. Šodien knapi aizbraucām līdz Kruķu ciemam, pēc tam uz Daugavpili braucām. Arī briesmīgs ceļš bija līdz Preiļu novadam. Pēc tam labāks, Daugavpili vēl labāks. Maiņas vecākais teica, ka līdz pacientam kolēģi gājuši 3 km kājām. Latvijas valsts ceļu karte līdz pat pusdienlaikam liecināja, ka teju visos galvenajos ceļos uz Rēzekni bija apgrūtināti vai ļoti apgrūtināti braukšanas apstākļi. Latgalē notikušas arī vairākas dramatiskas avārijas. Piemēram, Preiļu novadā upē iekritis kravas auto, Daugavpilī vieglā automobīļa vadītājs iebraucis kapos. Par ceļu stāvokli neapmierināti ir arī rēzeknieši. Gatavi mēs tādiem laikam stāstam? Es domāju, ka nē. Katru gadu viņi nav gatavi, es nezinu, kāpēc. Taupa, varbūt kaut kas tāds, es nezinu. Naudiņas nav. Es tikko no Gulbenes atbraucu. Braucu 2,5 stundas un tikai uz 50. Var braukt, jā, bet ļoti lēnām. Un tas ir jāatcerās visiem. Jo, ja es braukšu lēnu, bet kāds nebraukš tā kā vajag un vienkārši būs pārgalvīgs, tad būs kā būs. Turklāt daudz kur bijuši arī elektrības traucējumi. Dīnie Jemeļanova, Māris Justs, RTV.